Re, viss ēters ir te! Aptuveni 5 kilometrus garā Līgatnes dabas taka Gaujas Nacionālā parka teritorijā, kur dabas mīļotāji un tūristi dodas vērot savvaļas dzīvniekus, ieguvusi jaunu skatu platformu. Tā uzbūvēta pie Lūšu voljēra, jeb kā saka dabas taku darbinieki, Lūšu rezidences. Līgatnes dabas takā ierasto kluso pastaigu vietā šodien pie Lūšu voljēra skanēja dažādas dziesmas par dzīvniekiem. Tā dabas aizsardzības pārvalde atklāja jaunus būvēto skatu platformu. Man šķiet ir ļoti svarīgi visiem apmeklētājiem, kas pie mums ierodas ar vērot dzīvniekus vai baudīt dabu, piedāvāt viņiem arī tādus vērtus apstākļus. Kolektīvam tie esot svētki, jo šīs izmaiņas pie Lūšu rezidences ir vienas no apjomīgākajām pēdējo 10 gadu laikā. Līgatnes dabas takās vēsturiski visa tā infrastruktūra ir veidota kā takas, kā koka tiltiņi vai koka tādas skatu vietas. Agrāk pie Lūšiem bija tāda neliela piepacēta koka tā kā laipa. Taču tagad tā vietā ir uzcelta būve, zem kuras var patvērties arī no lietus un vēja, lai sliktu laikapstākļu gadījumā pie Lūšiem varētu pavadīt ilgāk laika. Tas galvenais mērķis bija panākt to, to cilvēka uzmanību pievērst tieši vairāk tam dzīvniekam. Kopā ar dabas aizsardzības pārvaldi tad tie risinājumi tapa, kad tur teiksim, vajadzība pēc tā stikla, lai radītu to jauno iespēju, kā tam dzīvniekam pietuvoties ne tikai kā klasiski ar šo metālu žogu, bet tad noņemt, kā saka, to barjeru arī un mēģināt priekš mūsdienu tehnoloģijām, lai ar telefonu var labāk fotografēt. Svarīgi šo skatu platformu būvēt bijis tieši šeit, jo caur klasisko žogu Līgatnes dabas taku 4 lūšus – Leonoru, Mazuli, Favorīti un Filozofi – raibā apspēlojuma dēļ bijis grūti pamanīt. Kopš pirmās dienas, kad platforma principā jau bija uztapusi, Leonori tā, kas no otras puses iet izbaudīt stiklu. Es esmu redzējis, ka viņai ļoti patīk pie skatu platformas tā skatloga sēdēt, un tad es redzu, ka viņa nāk un vēro arī cilvēkus. Jūs esat pamanījuši kādas atšķirības te pie Lūšu žoga? Nē, vēl pagaidām. Šeit skatu platforma uzbūvēt. Tur tā? Jā. Nē, nebija pamanījis. Jūs bijat jau paskatīt viegli lūšus? Vēl nē, bet mēs tūlīt iesim. Mēs sagaidām pārējos savus bērnus un tad ejam. Līgatnes dabas taku vadītāji atklāja, ka šīs nav vienīgās pārmaiņas. Iecerēts, ka drīz pie jaunām mājām tiks vāveres – Tomiņa, Čita un Rižiks. Tāpat arī gaidāms rododendru dārzs takas teritorijā. Santa Adamsone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.